Es pat savu dzīvi sev neusticētu. Kā apvienot ģimeni un karjeru? Tuvākajā laikā manai kaķenei gaidāms un ģimenes pieaugums. Vai egoistes tiešām nonāk ellē? Man liekas, ka padomju sievietes vajag padomjiem vīriešiem. Sievietes ir tās, kas nosaka to, kas ir labs vai nav labs. Kā izaudzināt laimīgus bērnus? Kā sevi atrast un nepazaudēt? Par visu, kas tev sievietei svarīgs, diskutēs Jana Ezeriņa, Greita Gorjučko un Rolands Laķis. Pašmāju sievišķīgākajā vakar šovā starp mums runājot. Šovakar 9:00 tikai jaunajā televīzijā sievietēm STV.